Bērnu dārza eglīte darbojas vairāk kā ceturdaļu gadsimtu, un šobrīd šeit ir nokomplektētas 11 grupas, kopumā vairāk kā 200 bērnu. Bērnu dārza eglīte ir vienīgais Ventspils bērnu dārzs, kur ir gan latviešu, gan krievu plūsmas grupas, kā arī grupa bērniem ar īpašām vajadzībām. Diena bērnu dārzā sākas ar brokastīm, un pēc tam bērniem sākas nodarbības. Katras grupas telpās mācību materiāli ir sadalīti blokos, lai atvieglotu bērnu un pedagogu darbu. Nodarbības ir katru dienu. Tās ir integrētas, kas nozīmē, ka var sākties ar matemātiku, pakāpeniski pārejot pie zīmēšanas vai citiem rokdarbiem. Mēs paši zinām, ar kuru vai drusku vairāk pastrādāt, ar kuru mazāk, kurš var visu pats. Un citam pasaka vienu vārdiņu, un viņš ir izdarījis, un ar citu ir jāpastrādā individuāli. Grāmatas ir klāt, bērniem ļoti patīk, krāsainas grāmatas ir, un arī ir tāfele un diski klāt, tā kā mēs varam ļoti skaisti un vienot strādāt. Man patīk tur spainīši, un tāpēc man patīk uzlikt lapiņas virsū. Man ļoti patīk spēlēties un mācīties. A, kāpēc? Jo interesanti. Jā, ļoti interesanti ir. Bērnu dārzā ir forši. Kāpēc? Tāpēc, ka te notiek visāds interesants nodarbības. Pēc nodarbībām bērni devās pastaigā, kas ilga aptuveni stundu. Tas atkarīgs no laika apstākļiem un bērnu vecuma. Bērnu dārza teritorija aprīkot ar dažādiem rotaļu elementiem, smilšu kastēm, kā arī sporta laukumu. Tieši sporta laukums ir pēdējais bērnu dārza jaunieguvums, un šeit aizvadīti divi sporta pasākumi. Kamēr bērni pastaigājas, virtuvē tiek pagatavotas pusdienas. Pirms skolas vecuma bērnu ēdināšana ir ļoti delikāts jautājums, kam pieiet ar īpašu atbildību. Ēdienkarti sagatavo bērnu dārza medmāsa un to plāno 5 nedēļām. Tā, lai ēdienu šajā laika posmā pēc iespējas neatkārtotos. Mēs smotrim, štobu visu būtu sabalansirano bielki, žere, uglivodi. Mēs skatāmies, lai viss būtu sabalansēts. Obaltumvielas, tauki un ogļhidrāti. Jo saskaņā ar jaunajā ministra kabineta prasībām ir ierobežots sāls un cukura daudzums. Obligāti ēdienkartē ir augļi un dārzeņi. Obligāti arī gaļa un zupas. Mūsdienās viena no vadošajām veselības problēmām ir alerģija. No tā neizvairās arī mazie bērni. Tomēr alerģija nav iemesls, lai neiet uz bērnu dārzu. Alerģijas visbiežāk ir no piena produktiem un olām. Mēs tad pasūtām piena aizvietotāju, rīsu dzērienu vai rīsu pienu. Uz tā bāzes, piemēram, gatavojam putras un kopā ar vecākiem izskatām ēdienkarti, saskaņā ar produktiem, ko bērns var ēst. Mums, piemēram, ir bērns, kam ir celiakija. Tas ir bērns nepanes maizi. Pērkam viņam rīsu galets un skatāmies. Ja, piemēram, ir biezpiena plācenīši, kuros ir milti, tad dodam viņam tikai biezpienu. Tas pats attiecas uz mērcēm, kuru sastāvā ir milti. Dodam tikai gaļu bez mērces. Atgriežoties no pastaigas, bērni dodas ieturēt pusdienas. Pēc tam 2 stundas tiek veltītas miegam, pēc tam pamošanās, brīvais laiks un tad jau uz mājām. Vecāki atvērto durvu nedēļu apmeklē itin aktīvi un nāca uz nodarbībām, kurās aizpildīja arī anketas ar atsauksmēm. Kā dzīst audzinātājs, vecāki labprāt iesaistās bērnu dārza dzīvē. Piemēram, nesen piedalījās izstādes veidošanā, kas bija veltīta rudens tēmai. Gita Mārtiņsone, Jūlija Kostenko, Andrejs Kulīgins, Kurzemes televīzija.